Lai arī skolu jauniešu vidū joprojām tehniskās zinātnes nav tik populāras kā sociālās, svarīgi ir kopīgas darbības rezultātā parādīt, ka tās nav tik sarežģītas, lai jaunieši tās nespētu apgūt, atzina Rīgas Tehniskās universitātes un Madonas novada pašvaldības vadītāji. Noslēgtais sadarbības līgums starp Madonas novadu un lielāko inženieru kalvi Latvijā paredz, ka kopējā sadarbībā tiks radīts pamats veiksmīgai uzņēmējdarbības attīstībai. Mēs ceram uz ilgstošu sadarbību, tieši jaunu varbūt uzņēmumu veidošanā, izmantojot mūsu radītās tehnoloģijas, kas būtu noderīgas novadam. Mums ir svarīgi, lai Latvijas novadi ir tik pat stipri vai pat stiprāk nekā Rīga, kas pēdējos gados attīstījās pārāk strauji vai daudz straujāk nekā novadi. Līguma slēgšanas brīdī klātesošie atzina, ka caur sadarbību pētniecības jomā, inovāciju ieviešanu mācību programmās skolās radīs nevien jauniešu interesi par eksaktajām zinātnēm, bet arī vairāk radīs uzņēmējus nevis tikai darba ņēmējus, kas ir tik svarīgi vietējo reģionu attīstībai. Es pārliecinājos par to, ka gan novads, gan mēs gribam vienu un to pašu radīt interesi jauniešos studēt eksaktās zinātnes, dabas zinātnes un kļūt par inženieriem, bet ne tikai par inženieriem, bet īstenībā par uzņēmējiem, kas prot radīt jaunas darba vietas un stiprināt novadu, nevis braukt prom. Klātesošie Rīgas Tehniskās universitātes pārstāvi pauda pārliecību, ka jau tuvākajā laikā Madonā uzsāks darbību biznesa inkubators. Tā kā Madonas novadā ir attīstītas skolēnu mācību uzņēmumu tradīcijas, kā arī pašvaldība aktīvi atbalsta jauniešu veidotos uzņēmumus konkursa Madona var labāk ietvaros, pašvaldība ir ieinteresēta studentu biznesa inkubatoru izveidē, kā tas jau ir Rīgā un drīzumā sagaidāms Cēsīs. Klātesošie izglītības nozares speciālisti norādīja, ka nereti jauniešu neinteresētībai pamatā ir informācijas trūkums. Novada vadošās skolas varētu kļūt par saikni informācijas nesēju starp skolēnu un augstskolu, kur savstarpējas apmaiņas rezultātā skolu jaunieši paši varētu pārliecināties par inženierzinātniskajiem sasniegumiem un iespējām nākotnē. Jau pārunājām rās lietas, kas varētu būt gan mācību spēka piesaisti kaut kādās informācijas lietās, gan tehnoloģiju pārnese, iespēja redzēt, ko var apgūt RTU, kādas tehnoloģijas, kādas inovācijas, jo manuprāt jauniešiem ir svarīgi zināt tās iespējas, un tad viņi paši izvēlēsies par labu šīm zinātnēm, un tas ir ļoti svarīgi gan jauniešiem, gan novadam kopumā attīstoties. Rīgas Tehniskā universitāte ir viena no iecienītākajām augstskolām Madonas novada vidējās izglītības mācību iestāžu absolventu vidū pagājušajā mācību gadā.